Viens no galvenajiem iemesliem, kādēļ grozījumi ir pieņemti, ir daudz dzīvokļu māju iedzīvotāju kūtrā aktivitāte dažādu lēmumu pieņemšanām. Tādēļ bija vajadzība rīkoties, lai aizsargātu to mājas iedzīvotāju daļu, kas aktīvi piedalās mājas kopsapulcēs un kur vēlas māju uzturēt kārtībā. Ministrija, gan skatoties ārvalstu praksi, gan teiksim, dažādas risinājumus, kā tas ir likumdošanā Latvijā, radīja tādu priekšlikumu par mazākuma aizsardzību, kas ir viens no tādiem diviem iespējamiem mazākuma aizsardzības mehānismiem. Pēc būtības mēs neceram, ka šis kardināli mainīs situāciju. Veikto grozījumu likumā galvenā doma ir, lai lemšanā par nekustamā īpašuma nākotni iesaistītos arvien vairāk mājas iedzīvotāji. Kā norāda Latvijas nomu pārvaldītāju un apsaimniekotāju asociācijā, ar iedzīvotāju mazākumu balsīm būs pietiekami, lai uzsāktu darbus, taču nebūs pietiekami, lai saņemtu finansējumus no bankām. Pamat doma ir, lai iekustinātu gulošo vairākumu, kā Burokungs teica. Tas gan anotācijā īsti nav tieši tā rakstīts, bet nu, lai iekustinātu šo vairākumu. Tātad jāsaka tā, ka mēs kā pārvaldnieki redzam, ka šie grozījumi strādās labi, nevis tajā brīdī, kad mazākums lems vairākumu vietā, bet tajā brīdī, ka vairākums sapratīs, kad arī viņam jāpiedalās šajā procesā. Lai varētu saņemt finansējumu, ko izmantot piemēram mājas renovācijas darbiem, balsojumā ir jāpiedalās lielākai daļai mājas iedzīvotāju. Tomēr Saeimas valsts pārvaldes un pašvaldību komisijas priekšsēdētājs Oļegs Burovs plāno tikties ar atbildīgajām pusēm, lai izrunātu šo jautājumu. Šobrīd bankas vairāk prasa dažreiz, cik es zinu, 75%. Protams, es plānoju arī organizēt šeit tikšanas kā ar ministriem, ministrijas pārstāvjiem, tā arī ar asociācijas pārstāvjiem un Komercbanku asociāciju un izrunāt šīs lietas. Arī ekonomikas ministrija gatavo vēl vairākus grozījumus likumos, kuros izskatīšanai Saeimā plānots iesniegt šogad. Kā pirmais gribētu minēt jaunu daudzdzīvokļu dzīvojamo māju pārvaldīšanas likumu, kas būtu atbilstošs šīsdienas situācijai, kur ņemts vērā tā problemātika, kas ir, teiksim, praksē jau, teiksim, tā manīti jau vairākus gadus. Teiksim tā, kā nākamie tad būtu grozījumi dzīvokļu īpašuma likumā saistībā ar realnostām, jeb principi parāds sakot dzīvoklim. Un visbeidzot, tas būtu grozījumi arī tajā pašā dzīvokļu īpašuma likumā un saistīt ar kopības identifikātoru piešķiršanu, tad, lai darījuma partneri varētu redzēt šīs dzīvokļu īpašnieku kopības un teiksim, tā cilvēciskās attiecībās. Šobrīd veiktajos grozījumos dzīvokļu īpašuma likumā ietverts arī pienākums dzīvokļu īpašniekiem paziņot savus sasniedzamības koordinātus mājas apsaimniekotājiem. Piemēram, jānorāda telefona numurs un e-pasts, lai atvieglotu ikdienas darbu pārvaldniekam ar klientiem. Toms Kaufmans, RTV.